Rīgas Starptautiskā ekonomikas un biznesa administrācijas augstskola vienā no pirmajām privātajām augstskolām Latvijā, kas piedāvā lielu klāstu programmu gan maģistra līmenī, gan bakalaura līmenī, gan radošajās nozarēs, gan biznesa nozarēs. Tieši biznesa jomas programmas mums tiek īstenotas visilgāko laiku, līdz ar to tas ir visvairāk iestrādātas. Un šeit mēs piedāvājam tādas programmas, kas arī ir dažas unikālas un vienīgās šajā tirgu. Piemēram, tāda programma kā biznesa psiholoģija, kas ir orientēta uz uzņēmējdarbības vadīšanu, bet zinot psiholoģiskos aspektus. Kā arī ir programma uzņēmējdarbības vadībā, kur var izvēlēties četras specializācijas. Viena no tām ir biznesa vadības specializācija, otrā specializācija ir marketinga vadība, trešā specializācija ir finanšu vadība un pēdējā specializācija šajā programmā ir loģistika. Vēl viena perspektīva programma ļoti moderna ir elektroniskais biznes, kur arī var iegūt divas dažādas specializācijas, kur ir elektroniskā komercija un e-marketings, kā arī ir programma Eiropas biznesa studijas, kas tiek realizēta angļu valodā un kur ir ļoti plašas starptautiskās iespējas. Arī mūsu programmas tiek piedāvājas arī tālmācības iespējas. Pagājušā gada aprīlī arī SEBA atvēra savu biznesa inkubātoru, kas ir iesaistīts arī visās mūsu biznesa programmās. Ikdienā arī SEBA atrodas Rīgā, netālu no paša centra, Pārdaugavā, kur ir galvenā ēka un radošajām programmām speciāli izbūvēta ēka, kā arī mums ir sava filiāle Daugavpilī un sava pastāvniecība Dzēsīs, kur var atrast arī jebkuru informāciju par mūsu augstskolu.